Vakar lasu kārtējo bēdu stāstu. Viņu ir ļoti daudz, un vēlos pateikt arī savu viedokli par šo tēmu. Sieviete raudādam raksta, kāpēc vīrietis atkal mani pamet, kāpēc man neraksta, kāpēc sākums ir skaists un pēc tam pazūd, kāpēc man neizdodas attiecības. Un notikusi ir kārtējā reize, ka sieviete ir iemīlējusies, šis te rožainais laiks vēl pilnā sparā iet, un vīrietis pazūd, izvairās, neraksta, netiekās, un sieviete nezina, ko domāt, jo ik pēc kaut kāda laika viņš tomēr uzrodās, un tomēr satiekās. Un sieviete, protams, ir samīlējusies, protams, ir pilnās burās, ka būs attiecības, veidos nākotni, un vīrietis pazūd. Tad, ja šis notiek arī tavā dzīvē, tev nezvana, tev neraksta, tev neatbild, par tevi neinteresējas, vīrietis nemeklē ar tevi satikšanos, vīrietis nekādu interesi neizrāda, ka varētu kopā būvēt nākotni ar laiku, vai vispār ļoti bieži pazūd un kaut kad uzrodās vienkārši satikties. Tur nekas daudz nav jāzīlē, tur ir viena liela izsaukumu zīme. Tu šim vīrietim neesi vajadzīga. Ne, viņš nemīl tevi, ne, tu neesi viņa mūža mīlestība. Iegalvo to uz visiem laikiem un nevajag izdomāt, ko parasti tavu mazvērtību izdomā tur tālāk. Ja nu viņam tur kaut kas tur pietrūka, ja viņam nosēdās baterija, ja nu viņam tur pašlaik neizmaksāja algu. Nē, tas viss ir nē. Tu viņam vienkārši neesi vajadzīga. Un nesaskati tur to, kas tajā nav. Īpaši tajā brīdī, kad viņš atkal tev pēc kāda laika uzraksta un grib satikties, tas ir tikai tāpēc, ka uz doto brīdi neviens labāks variants nav uzradies. Atceries, tas ir backup plāns. Tu nekad nebūsi viņam pirmajā vietā, un viņam nopietnu plānu uz tevi nav. Lai tu varētu šo laiku izmantot liederīgi, ja atkal šis ir noticis ar tevi, saproti, ka kaut kādā veidā šādus vīriešus tu piesaisti. Tevī ir kaut kas tāds, kas viņiem liek saprast, ka ar tevi tā var. Vienkārši novelc svītru, met mieru pagaidām un vienkārši izstrādā ar sevi. Izstrādā ārā visu šīs sajūtas, kas tev liek pieķerties katram vīrietim, kas paskatās uz tavu pusi. Un pieķerties ne tā, kā sieviete vīrietim. Pieķerties tā, kā maza meitene tēvišķajam, kā kaut ko, it kā tu pieķeries kaut kam stiprākam, kurš tevi izglābs. Tas viss ir zemapziņā, tas viss ir ārkārtīgi interesanti un ļoti, ļoti dažādi katram, bet viena liela lieta šeit tev ir jāsaprot. Nebūs. Un neizdomā to, kas tur nav. Es zinu, ka tas skan ļoti nežēlīgi, bet vienmēr jau patiesība ir labāka nekā saldi meli. Saudzē sevi, strādā ar sevi, esi sev, lai tev forša diena.